Re, viss ēters ir te! Ārlietu ministrijā šodien atvērta līdzjūtību grāmata mūžībā aizsauktā Georga Andrejeva piemiņai. Atvadīšanās no viņu paredzēta nākamnedēļ. Pasaulē pazīstamajam anesteziologam Georgam Andrejevam bija lemts būt arī par otro Latvijas ārlietu ministru pēc neatkarības atjaunošanas. Un vairāk stāst Madara Līcīte. Būdams atzīts ārsts, Andrejevs savulaik piekrita kādas kolēģis mudinājumam kandidēt augstākajā padomē, nokļūt politikā un balsot par neatkarības atjaunošanu. Tas ceļš no Saeimas līdz tribīnēm bija neaizmirstams. Tas bija kaut kas neaprakstāms un ieraugot arī 100 000 Daugavmalā. Tie tādi mirkļi, ko atceroties, kļūst slapis acis. Vispirmām kārtām viņš bija izcils cilvēks. Jauks, sirsnīgs, paties, godīgs. Viņš bija īsts valsts vīrs, par kādus es vispār Latvijā zinu jau ļoti maz. Viens no maniem mīļākajiem kolēģiem, ļoti tūs draugs, ar kuru varēja pārnāt visu dzīvē. Vēl pirms 4. maija mēs sazvanījāmies un sarunājām, ka brauksim kopā uz pasākumu. Un īsti pirms tam atnāca ziņa no viņa, ka viņš ir slimnīcā. Mēs gaidījām ar lielām cerībām, jo nu, vienmēr viņš kaut kas notika, kāda ķibela, viņš atkal bija uz kājām vai ar štociņu, vai pats zem rokas turēdamies, mēs gājām un vienmēr viņš bija blakus. Andrejevs ar savām svešvalodu prasmēm, izcilajām diplomātu spējām pievērsās jaunās Latvijas valsts ārlietu dienesta veidošanai. Kļuva par ārlietu ministru, vēlāk bija vēstnieks Kanādā, vēstnieks Eiropas padomē. Eiroparlamentā vadīja veselības apakškomisiju, kas tolaik bija viens no augstākajiem latviešu politiķu amatiem Eiropā. Andrejevs daudzu ļaužu atmiņās ir palicis laikā, kad būdams ārlietu ministrs godīgi atzinās, ka savulaik pildot ārsta pienākumus un braucot uz konferencēm ārvalstīs, bija spiests rakstīt VDK zinātniskus pārskatus. Sabiedrības mīlestība bija milzīga nozīme, nevis tad, kad es biju, kā saka, varbūt savā apogejā, bet tieši tad, kad es kritu. Un tad tā sabiedrības mīlestība bija ļoti, ļoti būtiska. Cilvēki apturēja uz ielas, runājās pilnīgi sveši cilvēki, rakstīja vēstules. Tas vēstules, cik varēja esmu saglabājis. Fantastiski. Izcils cilvēks, skolotājs un draugs. Allaž gatavs palīdzēt, Allaž pildīja solījumus. Tā viņa atceras doma biedri. Būdams ļoti augstos samatos, viņš visur savu darbu darīja godam un visur par viņu darbu bija vislabākās atskaņas. Lūk, un šie dvēseliskie, šie eņģeliskie cilvēki arī aiziet. Tikai atšķirībā no citiem, pēc viņiem paliek milzīgs tukšums un to, diemžēl, neviens nevar aizpildīt. Andrejevs arī Latviju gudrāku un labāku. Atvadīšanās no viņa paredzēta nākamnedēļ doma baznīcā. Madara Līcīte, Ingūns Skraudiņš, Latvijas televīzija.